fantastiska saulēna diena. Tāds pavasarīgs laiks noskaņojums un ir foršas emocijas, ir foršas lietas. Un tas priecē īstenībā. Šodien es gribu pastāstīt un parunāt par tādām lietām, kā sieviešu emocijas, bet tas attiecas arī uz vīriešiem, taču mazākā mērā, jo sievietēm tomēr ņemot vērā viņu fizioloģisko stāvokli, ķermeni, menstruālos ciklus, visas darbības, kas ir saistītas ar hormoniem, tad viņām šis temats būs daudz, daudz aktuālāks, daudz, daudz, daudz noderīgāks, tā var pateikt. Un īpaši gribu ierunāt šajā periodā laikā, kad ir tik nenormāli daudz panikas, bailes, stresa, ātruma, agresijas. Sieviešu smadzenes saņem šo informāciju un viņas apstrādā un rada visas emocijas ķermenim. Tad notiek attiecīgi tālākās rīcības no sievietēm, kā tas viss notiek. Tas ir tāds mehānismus, kurš ir jāizprot savas emocijas. Emocijas viņas sākas visas no mūsu domām, tad, kad mēs iedomājamies, nu pieņemsim. Šobrīd tas karš Ukrainā. Sievietes redzot, ka bērni cieši, viņiem sākas milzīga panika, bailes, pat dažām sākas agresīva daļa tā, ka tu tās ies un izcīnīs un visu izdarīs. Ja. Tas atkarībā kā nu kurai sievietei, kādas ir stadijas un attiecīgi tādas emocijas ir rodās. Un ir jāsaprot viena svarīga lieta, kad ja cilvēks iepuš sievieti vai vīrietis, tam tiešām nav nozīmes. Tikai tas, kad sievietē viņa ir vairāk to emociju, dažādas izpausmes, ņemot vērā to, kad viņas sevi tik daudz ko tās nekontrolē, viņas uzreiz rīkojās spontāni. Ja. Vīrietim tomēr ir loģiskā domāšana, viņš sastruktūrizē, viņš pārdomā variantus, kā tas varētu būt sievietēm, tas ir automātiski. Viņas tur darbojas tā, kā viņas to ir redzējām. Tajā mirklī tas ir izdzīvošanas instinkts, kas ielikts jau no dabas, un tas ir normāli. Ja. Bet mērķis jau ir kāds. Mērķis ir tā, ka tu kā cilvēks, kā personīgi, vienalga, ka sieviete vai vīrietis, šīs emocijas tajā virzienā, kur ir vajadzīga enerģija, kaut kādas izmaiņas, kaut kādas lietas, kaut kādas pārmaiņas, ja, lai nebūtu tā, ka cilvēks to agresīvi iesāk, viņš lai kurpulē sevi, kurpulē savā ķermenī, savā rīcībā, savos vārdos, apkārtējos notikumos. Ja. Cilvēks to kurpulē un vienā mirklī tā kurpulēšana noved pie tā, ka cilvēks izšauj ārā. Tā, ka viņš vienkārši jau vairs netiek galā ar savu enerģiju, viņš saslimst, viņam nākas izlādēties, nākas pārdomāt savas lietas, lai sevi nomierinātu. Un vienkārši nomierinātu savu ķermeni, savas lietas, un tu saprast, beidzot, forši atlaidi. Ja? Tā ir tā, ka vienkārši cilvēks sevi visu laiku uzvilks. Un ieteikumi, pat nav ieteikumi sievietēm, tas vienkārši tāds novērojums ir. Ja? Sievietes, ja jūs to, ko es esmu pamanījis sabiedrībā, kad nosoda vīriešus, kad nicina viņus, ka viņi tur kaut ko nedara, ka viņi kaut kādas lietas neveic, ka viņi nerūpējas, ka viņi tur bezatbildīgi. Tad mans redzējums ir tāds, ka ja cilvēks otram neceļšas palīdzēt, palīdzēt nedrīkst, bet virzīt un iedvesmot uz kaut kādām lietām ar vārdiem, ar rīcību savu, ar noteikumu, tad vīrietis, viņš arī negribēs neko jūs labā darīt. Viņš negribēs stāstīt, neko veidot, tādēļ, ka vīrietis pats pēc dabas ir tāds, ka viņš nācis no mammas, un viņš grib siltumu, mīļumu, foršas lietas, ja, lai viņam to daru. Un ja jūs iemācīsieties ar vīrieti runāt un stāstīt tās lietas, kā vīrietis pats var iedrošināties no tām visiem darbiem un ļaut viņam darīt, ļaut viņam stāstīt, ļaut viņam strukturizēt lietas, ļaut viņam
izdarīt kaut kādas foršas lietas, pat nenosodot, negrizē, izdarīja viss, vīrietis izdarīja. Viņš izdarīja tā, kā viņš mācēja saprat, pēc laika paies laiks, viņš izdarīs savādāk, tāpēc, ka viņš jau būs izdomājis savādāk. Un tīpaši šajā laikā sievietēm, ja jūs turēsiet iekšā to aizvainojumu, to aizkaitinājumu par vīriešu kaut kādām darbībām iepriekšējām, kaut kādām primitīvām, ja, vai jūs viņus nosodīs, ka viņi kaut kādi primāti vai kaut ko nav apguvuši, vēl kaut ko, tad jūs īstenībā iešaujat paši sev, savā veselībā milzīgu roku. Kā tas ietekmē? Tas ietekmē tā, ka, ja jūs pastīsties tādas zinātnes, tad imūna sistēma ir tiešā veidā saistīta ar vīriešu būtību, ar vīriešu dabu. Un, ja jūs nepieņemat savu vīrieti vai apkārtējos cilvēkus, vīriešus kā foršus, jā, tas nozīmē to, ka jūs radat sevī diskomfortu, jūs radat sevī stresu, jūs nepaļaujaties, jūs nezinat, kā tas viss notiek. Tajā mirklī, ja jūs šādas lietas dariet, tad, kā jau minēju, būs ietekmēsies visa imūna sistēma, protams, ar reproduktīvā sistēma, tas pēc sievietē, ja, un gara stāvokli, jo ir tāda vienkārša, ļoti vienkārša likuma sakarība. Tad, kad otrs cilvēks izvairās no sabiedrības, viņš sevi noslēdzās. Tieši tāpat tās sievietes, ja viņi sevi noslēdzās no vīriešiem, no kaut kādas pasaules redzējuma, viņa šīs emocijas, viņa vairs neizlēš uz āru, bet viņa sevi tur, un tur notiek viss šis murgs. To, ko cilvēki sadomā, sastāsta sev, un tas aizved pie tālākām notikumiem. Ja? Padās arī, ja sievieti, pieņemsim, vai vīrietis, vai emocijas nav saprastas, izlaistas ārā, tad vienā brīdī, kas notiek. Šīs emocijas ležās ārā neapdomīgi pie kaut kādām situācijām notikumiem. Nu, ir tīpaši tagad, jā, kad viens uz otru ļauj agresīvi noskaņoti, ņemās skopums parādās. Nu, kas tik nelien ārā? Šādos stāvokļos, tad, kad ir sakāpināts stāvoklis gaisotne, tad cilvēks izlaiž ārā visu tas, kas viņā ir ilgi krājies iekšā. Šobrīd tāpēc sauc to tādu labu lietu, ka pārmaiņas, pārmaiņu laikmets. Jā, tas ir pārmaiņu laikmets tādēļ, ka cilvēkam nāksies to visu balonu, kas iekšā, ko viņš tur savām emocijām, savām notikumiem, domām, nāksies viņu laist uz ārā. Tad jautājums, kā viņš laidīs to visu. Ja viņš laidīs, kur pagadās un kā pagadās, tad atpakaļ saņems tieši to pašu. Tīpaši šobrīd sievietēm. Vienkārši padomāju sievietes, kā jūs vērtējat vīriešu, jo vīrieši ir šajā stāvoklī, kamēr ir apkārt smagi stāvokļi, viņi var jums strukturēt mierīgi, izvest ārā no tām tiem gļukiem un vispār. Ja jūs to nepieņemat, jūs domājat, ka jūs esat gudrākas, ir tīpaši, ka jūs tur mācaties kaut kādas zinātnes, ezotēriku un vispār, tad jūs reāli afigena kļūtaties. Tāpēc, ka vīrieti arī ļoti daudz ieliks informācijas, kā tikt ārā no reālām dzīves situācijas. Nevis tās, kas ir izdomāts, kaut ko nevar neko pamanīt, bet pa faktu, kā vīrietis var tikt ārā, lai kāds viņš arī būtu, viņš var to izdomāt, viņš to izdara parasti. Tas ir tas svarīgākais process, kad ja viņš nesteigā uz kaut kādiem superkursiem, tas nozīmē, ka viņš ir stulps, ja? Ka viņš nemeklē kaut kādas atbildes. Viņš vienkārši zina kaut kādas lietas, kā rīkoties dzīvi, viņš vienkārši iet un to dara piepildās. Ja? Ja viņu ļoti, ļoti daudz aiztiek un daudz, daudz bīta, tad viņš pazaudē savu vīrišķību daļu tā, ka tur sevi, man viņu kaut ko darīja, vienkārši pretestība. Tā iestājas vienkārši pretestība, tad tā, ka saklabā savu vīrišķo dabu. Un ja sieviete vēl nav iemācījusies sarunāties ar vīrieti, kā uzdot viņam jautājumus, kā viņu paslavēt, kā viņu aprīnot, kā viņam pateikties, tur būs tikai daudz konfliktu un nezināmu. Tāpēc par to ir jāpadomā ne tikai vīrietim, arī sievietei. Un tīpašajā laikā šīs emocijas iemācīties virzīties. Katra emocija ir paredzēta tiešām, lai jūs noteikti izmainītu kaut kādu stāvokli. Piemēram, ja ir bailes, ja ir kaut kādi satraukumi kaut kādām situācijām, tad jums jāiemācās, kā sevi
vadīt attiecīgi ar savu ķermeni, lai tās emocijas viņas izlaistu uz āru, izvingrotos, izelpotos, izsteigātos, pamainīt savu domāšanas virzienu, kā mēs uztveram lietas, kā mēs attiecamies uz lietām, kā mēs rīkojamies. Un tajā mirklī, kad mēs sākam mainīt šīs lietas, mums sāk kļūt vieglāk un ērtāk. Mēs sākam uzvesties kā cilvēki. Jebkurā ķemenī atrodas mūsu muskuļi, kas savelkas no mūsu emocijām. Ja mēs iemācāmies viņus atbrīvot, izveidot un vēl galvu sakārtot attiecīgi, kurā virzienā mēs domājam, lai mums tas neatkārtot, tad mēs iegūstam vieglumu, mēs iegūstam reāli patīkumu iekšēju vieglu. Tādēļ, lai izdodās tikt galā ar savām emocijām, vairāk sadarboties vienam ar otru, veidot attiecības, pajautāt lietas, palīdzību, jo dzīvē neviens cilvēks nevar iztikt bez otru palīdzību. Vienkārši tas tā ir uzbūvēts pasaulē. Ir jābūt atsaucība vienam pret otru, lai tas sadarbotos, lai notiktu apmaiņas. Ja to cilvēki neiemācās, tad sākas problēmas dažādi veidi. Foršu dienu, labu noskaņojumu un lai izdevies. Čau!